Re, viss ēters ir te! Viņš pieņēma lēmumu nepakļauties pavēlei atkāpties un kopā ar studentu bataljonu vīriem noturēja Rīgu. Tas bija Fridrihs Zomers Vasarietis. Tieši viņa vadībā neatkarības kara dalībnieki neļāva vācu karaspēkam šķērsot Daugavu un iespējams tas izšķīra Latvijas likteni. Zomera vasarieša cīņas spars turpinās viņa bērnos, mazbērnos un mazmazbērnos. Vasarieša dzimta ir liela, tur godā varoņdarbs un nu jau mazbērniem stāsta, kā tika noturēta Rīga. Ar vasariešu dzimtu tikās Aija Kīnce. Fridrihs Zomers, jā, man labāk patīk Frits Vasarietis. Man patīk. Viņš mans vectēvs. Viņš ir mans vecēstēvs, kurš, es nezinu, nu tagad ir tik ļoti atzīts, slavens, jā, un tad agrāk viņš bija vienkārši opīts. Fridriham Zomeram Vasarietim bija dēls un meita. Dēls, Liliju selekcionārs Jānis Vasarietis jau ir simtgadnieks. Šajā lāčplēša dienā satiekam Zomera Vasarieša meitas Dailas pēcnācējus. Fridrihu labi atceras abi mazdēli Ojārs un Aivars, taču to, ka vectēvs karojas par neatkarīgu Latviju, padomju gados puikas gan nezināja. Es nespratu, ko viņš dar pie rādio. Visu laiku kaut kas burkšs, viņš klausās, un tās bija Amerikas balss no Vašingtonas. Mans vectēvs bija kā īsts karavīrs, kā virsnieks ar stingru stāju, neskatoties uz milzīgajiem, vispār neiedomājumajiem dzīves grūtībām, kas viņam bija jāpārcies. Lāčplēša dienu ģimene tomēr svinēja arī padomju gados. Manam brālim vārda diena 11. novembrī Ojārī. Ja. Nu, mēs izmantojam katru tādu iespēju, ja tā pasvinēt, bet nu, bija, nu, kā saka, bailes no, nu, kā saka, no nodevību, nu, no tādiem, ka tu ārpusē izpaudies. Bijušais Rīgas aizstāvis, vēlāk diplomāts, mūža nogala vadīja ļoti pieticīgi, neseņēma arī pensiju. Viņš jau nedrīkstēja kā Latvijas ierēdnis vai diplomāts vai Latvijas interešu aizstāvis, viņš jau tā kā padomu laikā nemaz nevarēja tā. Viņš baidījās iziet no mājas un arī nekur nevarēja strādāt, un cik zinu, arī pensiju neseņēma nekādu, un līdz ar to ģimenei vajadzēja uzturēt. Par vasarieša īsto lomu neatkarības cīņās ģimene vairāk uzzināja, kad Latvija atkal kļuva brīva. Viņš pieņēma lēmumu, kad Bermont kaujās, cīņās, viņš izdomāja, ka nu, jāiet tomēr jāpabeidz cīņa un jācīnās, nevis jāatkāpjas, kā viņam teica. Lielā mērā, pateicoties Fridriham, arī iespējams arī Latvija noturēja savu neatkarību. Grūti būt. Mēs nevaram, protams, zināt, kā būtu, ja viņš nepaliktu un paklausītu Zemitāna pavēlē un atkāptos no Rīgas pozīcijām un Rīga tikt ieņemta. Kā tā vēsture būtu, varbūt atkarot, varbūt neatkarot, to mēs nezinām. Dzimta saka, ka jūt vasarieša karavīra spītu, jūt arī tagad, pēc paaudzēm. Vēsture jau visu laiku pierāda, ka daži cilvēki izvēlas ļoti daudz ko ietekmē tālāk. Tā vēlme darīt, nevis novelt uz citiem, bet pašam izdarīt. Jo beigalā jau mēs paši katrs esam atbildīgs, nevis kaut kāda mistiska valsts, bet katrs indivīds. Nu, nemīli? Jā. Un ūdens mana sasinis gais, mamana alpa un uguns mans kars. Tā turpinās Zomera vasarieša dzimta. Paudžu paudzēs, bērnos, mazbērnos, mazbērnos un mazbērnos. Un katrās vecītes liesmiņā, ko šovakar spītējot vējam, aizdedz pie pils mūriem. Lai viņiem Rīgas aizstāvjiem silti. Tagad Rīga un Latvija jānotur mums pašiem. Aija Kīnce, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.